Prokuratūra izmeklēšanu ir noslēgusi, gūstot pierādījumus, ka tēvs Vladimirs un pamāte Sandra Reinikovi savā dzīvesvietā lietojuši alkoholu un sācies konflikts par sadzīviska rakstura pretenzijām pret mazo Justīni. Vecāki nevarēja tikt galā ar meitenes audzināšanu un aprūpi. Apsūdzētie, apzinoties, ka tajā brīdī kopā ar viņiem atrodas arī mazā Justīne, kur ir mazgadīga un savu vecuma dēļ atrodas bezpalīdzības stāvoklī un nevar fiziski pretoties pret viņu vērstajām vardarbīgām darbībām, sāk uz meiteni kliegt un tīši sist pa viņas ķermeni un galvu, nodarot meitenei smagus miesas bojājumus, kuru rezultātā iestājās mazās Justīnes nāve. Maldinot valsts policiju un sabiedrību, meitenes līķis tika noslēpts pamestas mājas pagrabā meža vidū, un tēvs ar asarām acīs medijiem meloja, ka meitenīte ir pazudusi. Sākās plaši meklēšanas darbi. Uzreiz ir pēc iematus, sāku staigāt, ļaudis prasīt. Arī neviens neko neredzēja, tur saka pieslēgties jau cilvēki, arī meklējām. Nu, kaut kur tā ap 9 jau sapratu, ka bez policijas netika galā. Bērnu atrada pēc 3 nedēļām un drīz vien vecāki tika aizturēti. Jau Justīnes meklēšanas laikā valsts policijai bija aizdomas par vecāku iesaisti noziegumā. Krimināla likuma 174. pānta 2. daļas sankcijā paredzēts sots brīvības atņemšana uz laiku līdz 5 gadiem vai īslaicīga brīvības atņemšana vai probācijas uzraudzība, sabiedriskais darbs vai naudas sots. Bet 117. pānta 2. punktā un 10. punktā sots ir mūža ieslodzījums vai brīvības atņemšana uz laiku no 10 līdz 20 gadiem un probācijas uzraudzība uz laiku līdz 3 gadiem, konfiscējot mantu vai bez mantas konfiskācijas. Pirmā tiesas sēde Latgales rajona tiesā notiks pēc mēneša, tikmēr šodien Rēzeknē tiesa lēma, ka Justīnes pamātei saglabās drošības līdzekļu apcietinājumu. Visticamāk, tāds pats lēmums gaidāms arī tēvam 22. februārī. Sievišķis mākslas noziegums tāds, un nav pārsniegti termiņi, kuru cilvēks var atrast uz apcietinājumu pirms tiesai. Piekrītat tiem pantiem, kas ir izvirzīti apsūdzībai? Bez komentāru. Bez komentāru. Abas personas tiek apsūdzētas par sevišķi smaga noziedzīga nodarījuma izdarīšanu un līdz krimināllietas nosūtīšanai uz tiesu viņas apcietinājumā drīkst turēt 15 mēnešus no aizturēšanas dienas. Šobrīd sniegt komentārus par lietas būtību tiesas pārstāvji nevarot. Vai tiesas sēde būs atklāta, nosaka tiesnesis. Pamātes advokāts uzskata, tā kā noslepkavotā meitenīte bija nepilngadīga, visdrīzāk sēde nākamēnes notiks aiz slēgtām durvīm. Ausmas Prukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.